Mūsu ikdienā ir ļoti būtiski iegūt iekšēju mieru un harmoniju, jo tieši tas nosaka, kā veidosies mūsu diena, kādas attiecības mēs veidosim, kā jutīsimies paši un kā liksim justies citiem. Tieši tāpēc šīs ir lietas, par kurām ir vērts īpaši piedomāt. Vijā Jūrmala Outlet Village. Baltijā pirmais Eiropas līmeņa modes zīmolu outlet ciemats zem klājas debesis, kas piedāvā pasaulē populāru un iecienītu zīmolu produkciju. 100 zīmoli, kas pārklāja dažādus izcenojumu segmentus, spilgtas vidusjūras stila ieliņas, svaigs piejūras gaiss, mājīgi restorāni un iepirkšanās kā atpūta. Straujiem soļiem tuvojās svētku sezona un arvien aktuālāk kļūst pucēšanās, aksesuāru iegādi un arī dāvanas. Un šī ir vieta, kur sev vēlamo atradīs ik viens. Taču šajā raidījumā mēs uzsvaru liksim uz svētku tērpu izvēli, lai svētkus ik viens no jums varētu sagaidīt skaisti. Vijā Jūrmala Outlet Village atrodas uz Jūrmalas šosejas, savienojot Rīgu un slaveno Jūrmalas kūrortu. Ik viens apmeklētājs ir gaidīts katru dienu no 10 līdz 8. Vijā Jūrmala Outlet Village piedāvā vairāk nekā 100 zīmolus, kas pārklāja dažādus izcenojumu segmentus. Svētku laiks ir ideāli piemērots apmeklējumam, jo šeit ir iespējams atrast svētku tērpus, apavus, aksesuārus un dāvanas ikvienai gaumei. Aizmirstiet par pielāgošanos izpārdošanas kalendāriem, pārpildītām telpām un budžeta tērēšanu aviobiļetēs, jo Eiropas līmeņa outlet pilsētiņa ir tepat Latvijā. Jūrmala ir lieliska vieta, kur pavadīt laiku kopā ar visu ģimeni. Lai iepirkšanās un viesošanās Vijā Jūrmala Outlet Village būtu lielisks piedzīvojums gan vecākiem, gan bērniem, pašiem mazākajiem piedāvājam apmeklēt rotaļu kompleksu City Kids Vijā Jūrmala. Kā arī pēc kārtīgas šopinga iespēju atvilkt elpu kādā no daudzajām Vijā Jūrmala kafēnīcām vai restorāniem. Vijā Jūrmala Outlet pilsētiņa piedāvā dažādus interesantus pasākumus, sezonālos tirdziņus un vienmēr lieliskas akcijas. No 21. Līdz 27. Novembrim Outlet ciematā norisināsies melnākā no melnākajām izpārdošanām. Gada labākie pirkumi par viszemākajām cenām. Outlet veikalos populārāko zīmolu apģērbi, apavi un aksesuāri ar atlaidēm līdz pat 80%. Un restorānā Ganbei super akcija visa novembra garumā. Un vēl 26. Novembrī visi laipni aicināti apmeklēt gaismas šovu, meistarklases bērniem un plova degustāciju. Svētku sezona var sākties! Šī noteikti ir izcilākā vieta, kur kopā ar visu ģimeni doties sagatavoties svētkiem. Jūs iepriecinās ne tikai plašais sortiments, bet arī patīkamās cenas.